saules paneļi neatmaksājās nevienā, ne divos, ne trīs gados, tie atmaksājās, teiksim, uzņēmumiem 7-10 gados, bet var redzēt, ka viņiem tā prognoze, cik ilgi viņi ražos, ir pat 25 un vairāk gadi. Un tad šajā grafikā jau var redzēt, kāds tad ir tāds kopējais ietaupījums 25 gadu laikā. Un, protams, sākumā varbūt tās izmaksas ir lielākas šos pirmos 3 gadus, bet pēc tam jau, tiklīdz mēs esam šos paneļus nomaksājuši, mēs jau sākam ietaupīt, un tad tas ietaupījums akumulējās un ir gana, gana liels. Tad tas ir tas, ko noteikti ieteiktu aizdomāties ne tikai uzņēmumiem, bet arī mājsaimniecībām, ka saules paneļi tā noteikti ir ilgtermiņa investīcija, un ja mēs salīdzinām ar, teiksim, investīcijām bankā, tad saules paneļi varētu teikt, ka viņiem tā investīcija atdeve ir pat 3 līdz 5% gadā.